Nu, sveiki! Tot ir mikrofonu liksim apmēram Hun, pā. Labi, apmēram šā. Paga. Ai, meitiņ, vai, kur tie bija skaisti laiki. Mums tie mīkstie dzīvnieciņi vēl ir. Jā, es ilgi sarkanas bikses to Austrijā daru. Ai, ko mīļi. Labi. Nu, Facebooks vispār. Laba ideja, vienkārši absolūti ļauna vadība. Vienkārši tā, ka Andris netiek galā. Liksim publiski un pagaidīsim bišķiņ, ka nāks daži skatītāji. Jā, interesants projekts. Te atkal tur tā sistēma. Te man mājaslapa. Ja kāds grib, es līdz jūnija mēneša beigām piedāvāju vienu atlaidi. Produkts saucās Defamation Without Permission. Man nevajag šito backupingu. Patīrīsim šito desktopu, lai būtu pišķiņ smukāk. Lai jums nav jāskata upsīs sevi pakustinājumu. Lai jums nav jāskatās visādas savādas lietas, kā šoriskus. Te es vienkārši, es lieku, es screenshotus taisu, un tad viņi ir uz mana desktopiņa, un tad es viņus vienkārši ielieku iekšā vienā folderī, kas saucās Stuff. Tā, un, tā, mājaslapa, es biju parādījis, šis ir viens no maniem izgudrojumiem, tas ir sausi, mitri, slapi un ūdensdrošas virsmas. Viena mitradvielī, šī viena no manām grāmatām, kas ir tieši par dziesmu rakstīšanu. Vienalga, ko kāds domā tieši par manām dziesmām kā tādām. Es izgudroju palīdzēt cilvēkiem rakstīt savas dziesmas. Tas ir viens no maniem studentiem. Viņš kļūst par tādu diezgan veiksmīgu datorspēļu komponistu. Bet, tās metodas ir spēcīgas, tiek pie savas izteiksmes, tiek pie savām dziesmām, ka mans profesors mīļš. Jā, tā ir viena studente, jā, kliente. Jā, tas ir, skaņu režisors, bija skaņu un gaismu režisors. Jā, tur es vienu balvu uzvinēju. Es ir atkal viens students. Labi, neskatīsimies, tas nav tik svarīgi. Es gribēju vienkārši nospēlēt tādu kā vasaras koncertiņu. Un tā kā pišķiņ gaidu skatītājus, ir 6:30. Un tā. Un man liekas, ka es parādīšu, jo man ir pienāk pirmdienā, un es varu dziedāt Jā. Un es varu arī bļaut. Jā. Un, lai gan jā, nezinu, kurā toņkārtā uz Matiju šis būs cits. Bet
Haralds Sīmanis arī viņš bļāva. Un vai man bļaut, vai man ņemt operetiskāku balsi. Es pamēģināšu tagad, šoreiz es pamēģināšu, cik vien dabiski man sanāk, liksim, lai mani var pišķiņa redzēt. Un izspēlēšu šo dziesmu ciklu. Neesmu es Latvijā šobrīd. Ar nolūku. Vēl viens Jāņus palaidīšu garām Latvijā, jo notikumi 21. gadā ir pārāk sāpīgi. Nevienam tādam ļaunumam iziet cauri. Nevienam. Ārkārtīgi graujoši piedzīvojumi. Un ir cilvēki, kas redzu, ka viņi skatās. Manas raidījumus, lasa manas publikācijas. Un vienu lietu atstāju ļaunsirdīgi nesakārtotu. Man tas nav sagremojams, jā, ka latvieši varētu būt tik ļoti ļauni pret viens otru. Un tad vēl tādi, kas dzied folkloras mūziku, kā var mūsu likumību, kā var pat šo dziedāt? Kas ir tā nakta, kas ir tā zāle? Kas ir kumeliņš? Dieva aizsardzība. Vīrieša pienākums. Labi, es nesaprotu, kā cilvēki var pat aizskārt šādas filosofijas un uzvesties ļauni pret viens otru. Labi. Panakti mani iekšā staigā sniegs. Un nedzirdama nemūzika skan. Uz priekšu cauri svešam, uz priekšu cauri svešam tukšumam. Sāk smaržot pēc Jāņi un pieclapīšu hektars. No sevis izbirdina, no sevis izbirdina pirmo zaķu bāriņu. Nekam nav secībās, ne cēloņa, ne sekās. Nekam nav secībās,
necēloņa nesaka. Jo savstarpējā vilkme nenotiek. Es gaidu pirmās brūnās bekas, bet pienāk pirmdiena. Pienāk pirmdiena, kurus nāk. Miegs. Prasīts netiek daudz, prasīts netiek daudz, nekas. Paturpināt pasaulī paturpināt. Acī savā ausī seracī savā ausī Kaut kas apmēram tāds. Varbūt tas ir... Kaut kas tāds, bet tas tā kā šīkstīgs. Vai? Falsets. Vai vieglāk. Vai vienkārši paliec zemā. Kaut kas tāds pēdējais vārds ir un. Neesmu vēl tur tās beigas pilnībā izgudrojis. Saka skan, jūs galā piespiedīšu tam, vai vispār dzirdi. Nu labi. Šis ir mans gada darbs. Sākšu no sākuma. Ir domāts atkārtot. Ir miglā, lielā rasāt viss. Miglā,
mīglā, vai mīglā, mīglā, tā tā, du, di, un tad tā, rā, rā, param, di, di, du. Seko. Var apskatīties Facebookā, arī TikTokā, kā šitam aranžējumiņam dziedāt līdzi. Labi. Mīglā, mīglā, lielā rasa, man pazuda kumeliņš, man pazuda kumeliņš. Nokrīt mīglā, nokrīt rasa, es dabūju kumeliņš, es dabūju kumeliņš. Tumšā naktē zaļā zālē laukai idu kumeliņš, laukai idu kumeliņš. Dievs sargāja kumeliņu, es pats savu līgavi, es pats savu līgavi.